Sveiks, skolotāji! Šajā video redzēsi daudz un dažādus paņēmienus, kas ir svarīgi, uzsākot darbu ar jaunajiem Chromebook datoriem. Kādā skolā tie ir jauni, kādā skolā nu jau esoši, galvenais, lai jūs protat ar viņiem ikdienā rīkoties. Pirmā lieta, un droši vien svarīgākā, ir ieslēgt datoru. Nospiežam ieslēgšanas taustiņu. Un šeit jūs varat redzēt lietotājus, kas pēdējā laikā ir pierakstījušies. Tas, kurš ir pierakstījies vai izslēdzis datoru pēdējo reizi, būs pieejams šeit ar paroles ievadīšanu. Nākošais solis – vienkārši ievedam savu paroli. Ja gadījumā šeit priekšā sarakstā nav jūsu lietotāja vārds, izvēlamies šeit apakšā pievienot personu. Ierakstiet savu cēsnovads.edu.lv e-pasta adreses sākuma daļu. Beigu daļa nav jāraksta, tas aiz @simbola jau ir priekšā. Spiežam pogu tālāk. Un ierakstam paroli. Manā gadījumā jāievada ir vēl papildus dubultās autorizācijas kods. Iesaku arī tev izmantot šādu divpakāpju verifikācijas metodi. Spiežam pogu tālāk. Tiklīdz būsiet autorizējušies, ievadījuši lietotāju vārdu un paroli, nonāksiet pie šī jaunā ekrāna un viņa izkārtojuma. Ļoti, es gribētu teikt, standarta izkārtojuma veids. Apakšā panelis, labajā stūrītī apakšā pulkstenis, rāda baterijas uzlādes līmeni, pievienojumu tīklam un pa vidu ikonas ar biežāk izmantotajām lietotnēm un savukārt kreisajā stūrī tad bumbulīts, kurš ļauj jums piekļūt visām uz datoru pieejamām lietotnēm un arī, protams, meklēt viņus pēc nosaukuma, pēc funkcijas un tam līdzīgi. Ja gadījumā jūs nevarējāt pierakstīties, neizdevās, jo iespējams esat devušies ar datoru uz mājām, tajā ir atšķirīgs vai savādāks, kā mēs esam prognozējuši internetā pieejas punkts, Wi-Fi tīkls, tad iespējams, kad jūs pierakstīties nevarējāt, un jums apakšā šis panelis jau paliek īstenībā tieši tāds pats, tur tā viena daļa, kas attiecās uz pulksteni un uz baterijas līmeni un arī uz tīkla pievienojumu, ir tāda pati. Ja tikai īsāka šīs te vidējās pogas nav, tad jūs varat doties uz to, izvēlēties šeit to konisko ikoniņu un izvēlēties bezvadu tīklu, pie kā jūs varat pieslēgties. Tad, lai autorizētos, ir svarīgi, lai dators ir pieejams tīklā. Tā kā, ja neizdevās, šis ir variants, kā jūs to varēsiet paveikt. Tad, kad esam savukārt jau pierakstījušies, tad droši vien ir kaut kādi 2-3 dažādi galvenie uzdevumi, kas jāpaveic, lai jums darboties ar to būtu ērti. Tātad pirmais no tiem pilnīgi noteikti ir bezvadu tīkls. Dators pamatā strādā tīklā. Tiesa, ir arī diezgan daudz dažādu funkcijas, ko varēsiet ar datoru veikt arī bez interneta pieslēguma. Otra lieta, kas varbūt ir tāda tipiskāka, ir kā sākotnēji tā ekrāna izšķirtspēja vai mērogs ir salīdzinoši maziņš. Daudz podziņas redzamas, tik tālu labi, bet ja redze vairs nav tik laba, tad varētu gadīties, ka jums ir grūtības saskatīt tās mazās sīkās nianses un pogas. Ko tad tajā gadījumā varam darīt? Varam šo te apakšējo paneli vaļā, meklējam rokā zobratiņu. Zobratiņā izvēlamies un meklējam rokā ierīce un displejs. Un šajā displejā, paritinot uz leju, jūs varēsiet redzēt, ka ir iedaļa attēlojuma un teksta lielums. Cik lielu šo te burtu un paneļu izmēru jūs vēlaties priekš sevis, lai jums ir ērti strādāt. Izvēlieties tādu, lai jums ir ērti. Nu, kā jūs redzat, šis ir tāds ļoti smalks un šis savukārt ir jau krietni vien labāk. Tā kā paklikšķinam, paeksperimentējam. Tepat atradīsiet arī iespēju, ka ja jūsu dators skolā klasē tiek pievienots pie interaktīvās tāfeles ar dokstacijas palīdzību, tātad tāds vadiņš ar USB-C piespraužumu, un tas gan lādē, gan arī nodrošina slēgumu ar lielo displeju, tad jūs varēsiet izvēlēties divus režīmus. Šī podziņa ir tā, kas to nosaka, vai nu spoguļa attēls, kas nozīmē, ka abos ekrānos rāda vienu un to pašu informāciju, vai arī to klikšķinot uz otru pusi, tāds noklusējums režīms viņam ir, kad jūs redzat vienā ekrānā kaut ko vienu un otrā kaut ko citu. Līdz ar to, ja es atveru kādu aplikāciju, vai tas būtu e-pasts, internetu pārlūks vai kas cits,
tad vienā ekrānā es viņu redzēšu, bet šobrīd uz interaktīvās tāfeles man nerādītu neko, un ja es to gribu darīt, es viņu bīdu sāniem. Kamēr es iebīdu viņu otrā pusē, jūs šobrīd to visticamāk neredzat, savukārt šie te ikoniņas ļoti labi parāda, ka te ir viens ekrāniņš, un tas otrs ir tā kā blakām. Tad līdz ar to visu, ko es bīdu pa labi un izbīdu tā kā no ekrāna viena ārā, tas iebīdās tajā otrā. Šo varbūt ir svarīgi zināt un pamanīt, kurā pusē, kurš no tiem ekrāniem ir novietots. Bet, ja ikdienā jums patīk labāk strādāt tā, kad redz abos ekrānos vienu un to pašu, tad ieslēdzat šo podziņu un jums tas tā arī notiks. Nu, lūk, dators ieslēgts, tīkls pievienots un izmērs pielāgots tā, lai jums ir ērti un labi redzēt. Turpmāk skatīsimies nākošās sadaļas. Dodamies pie nākošās tēmas, jeb nākošā pielietojuma veida. Droši vien, kad es nebūšu mānījies, ja teikšu, ka liela daļa ikdienas laika darbā ar datoru tiek veltīta interneta pārlūkā. Tātad viena aplikācija, viena programma, kurā mēs varam izdarīt ļoti daudz, atvērt visdažādākos resursus, visdažādākās lietotnes faktiski, vai tā būtu e-klase, skolo LV, uzdevuma LV, tās visas ir internetā pieejamas dažādas lietotnes, kuras tad mēs atveram un izmantojam tikai un vienīgi ar vienu internetu pārlūku. Tāpēc šī ir ļoti fundamentāli svarīga datoru sastāvdaļa, lietotne, un to arī šeit mēs varam atrast. Operētājs sistēmā Chrome vai Chrome OS ir izmantots Google Chrome internetu pārlūks. Te jūs varat viņu redzēt, apaļais bumbulīts krāsainais, vai nu šeit apakšā atrodams, vai arī šeit pie visām programmām arī viņu redzēsiet. Lai nu kurā vietā jūs viņu neatvērtu, atverās viens un tas pats interneta pārlūks, un tālāk jau rīkojamies ierastajā veidā. Dodos uz e-klase, .lv, un atverās viss, kā jau tas būtu prognozējams. Tālāk šo droši vien stāstīt būtu lieki, jūs jau ar to ļoti labi tiekat galā, skolēns vai vecāks, darbinieks un tam līdzīgi. Ja jums regulāri jāapmeklē šī e-klase vai kāda cita vietne, tad ir ļoti noderīgi izmantot grāmatzīmes. Un to varam izdarīt sekojošā veidā. Tātad augšpusē, tur, kur ir adreses josla, pašā galā jūs redzēsiet tādu zvaigznīti. Nospiežot zvaigznīti, tā tiek saglabāta. Un te mēs varam redzēt, kā nosaukums būs e-klase labākai izglītībai. To varat pielāgot, varbūt, kas nosaukums jums liekas par garu, pietiks ar e-klase. Un tagad novietojums kurā vietā, vai nu grāmatzīmju josla, vai nu citas grāmatzīmes. Es jums ieteiktu likt grāmatzīmju josla. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka viņi atradīsiet šeit augšējā maliņā. Spiežu gatavs, un e-klase man ir šeit tagad. Tieši tāpat es varu rīkoties arī ar citiem resursiem, piemēram, uzdevumi. .lv, nākošais resurs, ko skolotāji bieži izmanto savā dienā, tad arī šeit, lai nebūtu tas atkal un atkal jāraksta, mēs varam izmantot šīs te grāmatzīmes. Ejam uz zvaigznīti, nospiežam klāt, uzdevuma LV, kurā vietā grāmatzīme josla gatavs. Un lūk, līdz ar to man ir diezgan viegli pārslēgties no vienu uz otru, vai arī izmantojot jaunu cilni, es varu ātri atvērt to nākošo rīku, ar kuru man ir nepieciešams strādāt. Tieši tas pats arī, protams, ar skolo.lv, ja tādu izmantojat savā ikdienā. Arī esam atvēruši, un šeit pieliekam ar zvaigznīti klāt, skolu LV, arī diezgan garš, es tik garu neizmantošu, saīsināšu šo nosaukumu, vai man vajag to ierakstu sākums, arī droši vien, ka nē, grāmatzīme josla, un gatavs. Man ir arī skolu LV, tātad visas trīs tādas populārākās platformas, kurā skolotājs ikdienā strādāt, ir saglabāts. Un ja es aizveru internetu pārlūku ciet, tad nākamā reizē to atkal atverot, jums priekšā būs visas šīs te tipiskās saites, uz kurien jūs atkal varat nonākt un ērti darboties tādā veidā. Internetu pārlūkā pārējās nianses ir tieši tāpat kā visos citos internetu pārlūkos. Arī šī funkcija faktiski bija jebkurā datorā. No šī tālāk dodamies pie e-pasta un pie tā izmantošanas principiem.
E-pasta izmantošanai šajā sistēmā ir uzbūvēta atsevišķa aplikācija, bet varēsiet tūlīt pat redzēt, ka tā būtībā izskatās tieši tāpat, kā tā ir interneta pārlūkā. Apskatīsim, salīdzināsim un redzēsiet. Tātad viens no populārākajiem veidiem varētu būt šeit pat apakšā, ir jau pēc noklusējuma standartā ievietota šī te Gmail aplikācijas ikoniņa. Spiežu virsū un nonāku savā e-pasta sistēmā. Nu, lūk, un kā jau jūs redzat, viņa izskatās tieši tāpat, kā jūs atvērtu savu šo te Cēsu novads edu LV e-pastu internetu pārlūkā. Vienīgais, kas te pietrūkst, ir augšējā maliņa. Un faktiski, ja mēs paveiktu tagad tādu mazliet savādāku pieeju un atvērtu internetu pārlūku, atvērtu jaunu cilni, un par cik jūs esat autorizējušies tajā brīdī, kad pierakstījāties datorā, šeit uzreiz var nospiest Gmail, jeb e-pastu, tad jūs redzēsiet, ka tā ir tieši tā pati sistēma, tātad līdz šai vietai viss izskatās tieši tāpat, un arī funkcijas darbojas tieši tāpat. Darbojoties ar e-pastu, domāju, ka te neko jaunu izstāstīt jums nevaru. Poga rakstīt ir veids, kā mēs rakstam e-pastu. Te varam sameklēt savus skolēnus, varam sameklēt savus kolēģus, rakstīt tematu par kādu vēstuli būs un arī, protams, pašu vēstuli. Ja gribat to rakstīt tādā mazliet lielākā laukumā, tā varētu kādam likties ērtāk, tad spiežam šīs te divas pa diagonāli vērstās bultiņas. Un tad jums atverās tāds tā kā lielāks loks. Mazliet savādāk, varbūt īpatnējāk ir ar to, kā man rīkoties, ja man e-pastā ir atsūtīts kāds mācību materiāls vai e-pastā man ir atsūtīts kāds fails, kuru man kaut kur jāpārsūta tālāk, vai es viņu izmantošu kādā citā sistēmā, augšuplādēšu bērniem skolu LV kādā mācību kursā un priekšmetā, kā man tad būtu jārīkojās. Un tā darbība ir sekojoša. Tad es esmu šeit ielicis tādu paraugu e-pastu, kurā ir Word dokuments, tātad Word fails, teksta dokuments, un varu rīkoties sekojoši. Viens no variantiem, kad es ieraugu šeit to ovālo pogu, kurā klāt ir tas failiņš ar to W, vai ja tas būtu izklāja lapa, tad tas būtu savukārt ar X burtiņu, kā Excel un tam līdzīgi PDF, atkal mazliet vēl savādāk tā ikoniņa, bet respektīvi šī simbolizē, ka tas ir pielikums. Tad es varu viņam uzreiz šeit klikšķināt virsū. Viņš tiks priekšskatījumā atvērts, ja vien tas ir iespējams, citreiz ir arī faili, kurš nevar tā parādīt, bet lielākā daļa standarta failu tipu tiek parādīti, un tālāk es varu izvēlēties, ko es ar to visu darīšu. Varu, saprotams, izdrukāt, ja tāda nepieciešama tiešām ir, bet tipiskāk jau droši vien, ka ir to failu saglabāšanu vai nu tad manā diskā Google mākoņu pakalpojumā, tātad vieta internetā, kur var glabāt jūsu failus un datus. Un otrs variants, es viņu varu saglabāt sev uz datoru. Divi varianti, vai nu saglabāšu Google diskā, mākoņu pakalpojumā, vai lejuplādēs uz šī konkrētā datora. Kuru no šiem diviem izvēlēties? Atkarīgs no situācijas, varētu derēt gan viens, gan otrs un pārzināt noteikti vajag abus. Tātad, ja es gribu, lai šiem failām es varu piekļūt arī pēc tam savās mājās, tad izmantojam Google disku, jo atverot no cita datora savu kontu un Google disku, tad arī šis fails būs pieejams. Ja savukārt man to vajag īslaicīgi, lejuplādējam, pievienojam un augšuplādējam kādā citā resursā, materiālā vai pakalpojumā, un tad no turienes atkal varam izņemt ārā. Apskatīsim abus variants. Tātad pirmais un vienkāršākais lejupielādēju. Te viņš ir. Jūs varat redzēt, parādās paziņojums, ka lejuplāde ir paveikta, un viņš ir nonācis kaut kādā mapē. Kurā mapē, kur te ir podziņa rādīt mapē, ja nospiedīšu, tad nokļūšu, bet ja gadījumā jūs šo lodziņu esat aizvēruši ciet un neredzat, tad jums ir iespējas izvēlēties te, kur zilo mapīti, un atverot to, nonākt failu pārlūkā, tad aplikācijā vai programmā, ar kuru varam apskatīties failus, un te, jo jūs redzat, ir lejupielādes, un tā ir tā vieta, kur tad, mans dokuments ir nokļūs. Ja es aizmirstu vai nezinu, kad tā zilā mapīte tam domāta, tad es varu meklēt šiten, kur rakstīts faili, bet ja vēl neatrodu, tad es uzrakstu faili, un man tiek atfiltrētas tās aplikācijas, kas par tādu tēmu darbojas, un atkal redzam, ka tā ir faili, tur nemaz daudz vairāk variantu nav, un nonākot zem lejupielādēm, jo tas ir tas, kas tikko notika, lejupielādē es nonāku pie tā savu failu. Ja man vajag viņu rediģēt, tad, protams, divreiz klikšķinam virsū un varam kaut ko darīt ar to visu.
rekur tas ir, man ir dokuments, man ir iespēja ar viņu darboties. Savukārt, ja es viņu gribēšu likt kaut kādā citā sistēmā, vai tas būtu uzdevumi LV, vai tas būtu e-klasē sūtīšu bērniem caur turieni, vai tas būtu skolu LV, tam jau tālāk nav liela nozīme. Nozīme ir, kādā veidā mēs šo materiālu tad pievienojam. Un tam, lai to nodemonstrētu, es izmantošu Google disku, kas ir tas pats process, tikai uz citu pakalpojumu augšuplādējās. Nu, un tad mēs varam redzēt, ko tad es daru. Nospiežu un atveru jaunā cilnē disku. Dodos, man ir tāda mape ar nosaukumu eksperimenti, tūlīt es viņu sameklēšu. Un eksperimenti, kur ir mana mape. Nu, un tad es varētu gribēt augšuplādēt. Nu, un tad parasti man jāizvēlās kaut kāda poga, kas signalizē, kad tikšu augšuplādēts materiāls, te tas ir failu augšuplāde, un parādīsies šāda te izvēle, kurā vietā uz datora tad šis fails ir pieejams. Vai uz datora, vai uzreiz arī Google diskā. Tagad šādā pašā veidā jūs varēsiet augšuplādēt arī materiālu, kas šobrīd atrodas ne gluži faktiski uz datora, bet mākoņu pakalpojumā. Izvēlos šobrīd lejupielādes, rekur mans dokuments, atvērt. Nu, un kā mēs varam redzēt, notiek augšupielāde, un pēc brīža mans fails jau atrodas šeit. Reku viņš ir. Ja tā, tad šādi. Savukārt otrā variantā tas varētu notikt arī maķenīt savādāk. Atgriežos e-pasta sistēmā, tad reku mums ir šeit arī iespēja uzreiz viņu novietot Google diskā. Izvēlos šo variāciju. Un mainās ikona, bet vairāk nekas nenotiek. Ko mēs no tā varam secināt un zināt? Tad, ja parādās šāds te simboliņš, tad tas nozīmē, ka dokuments tiek saglabāts uzreiz mans disks galvenajā mapē. Sliktā ziņa, kad ilgākā laika periodā, ja neko ar šo nedara tālāk un nekārto, tādā gadījumā tur veidojas diezgan pagarš failu saraksts, un tajos ir ļoti grūti orientēties. Tāpēc es ieteiktu uzreiz spiest vēlreiz uz tās pašas podziņas, un tādā veidā izsaukt funkciju, ka mēs viņu varam sakārtot, kurā vietā tas tālāk nonāk. Un tad jau es varu rīkoties visdažādākajos veidos, meklēt vai nu ieteiktajās mapēs, vai visas atrašanās vietas, izvēlos mans disks vai kopīgie diski, vai uz kāda no datoriem, vai kas nu būtu nepieciešams. Šī gadījumā izvēlēšos mans disks, nu un varbūt, ka tas ir atkal pie mācību materiāliem un spiežu pārvietot. Tas nozīmē, ka mapē mācību materiāli tagad būs atrodams šis te fails. Tagad abas no šīm variācijām jūs varat izmantot. Vēl mazliet var atšķirties veids, kā izskatās tas dokuments. Es izmantoju uzreiz spiežot viņam te kā podziņai virsū. Ja es atveru to e-pastu, tad man tas dokuments rādīsies tie apakšā. Ja man ir vairāki dokumenti, mēs varam apskatīties arī tādu variāciju, tad reku man viņi visi te 1, 2, 3, 4 un arī rekur kaut kāds prezentācija arī sanāka ir, ko tad es varu izdarīt. Es varu vai nu viņu atvērt un tad saglabāt, tagad failus, un es viņu varu pārvietot uz kaut kādu citu vietu, kur tā pārvietošana ir ar šo ikonu, ja mēs viņu saglabātu, un tad uzreiz varētu arī pārvietot. Vai arī es varu rīkoties pēc principa, ka rekur mans e-pasts vēlreiz vaļā, un reku viņam uzbraucot virsū, uzreiz jau redz to simboliņu, kas viņu ļauj saglabāt uz diska. Šeit gan šobrīd, kā dokumentam lejupielāde tādā izpildījumā nebūs īsti iespējama. Tātad es spiežu šeit un saglabāju to savā diskā. Atkal tieši tāpat man uzreiz parāda iespēja izvēlēties, kurā vietā konkrēti manā diskā, lai neveidotos tur tāds jūklis ar failiem. Ja man tiešām viņu vajag lejupielādēt un tad pievienot, tad varbūt, ka man jārīkojas mazliet atšķirīgi, es viņam klikšķinu virsū, un tad, kad viņš ir atvērties, tad es spiežu fails, un šeit izveidot kopiju, lejup ielādēt, un mēs varam izvēlēties kādu no formātiem, piemēram, PDF formātā. Un šajā gadījumā atkal viņš tiek lejup ielādēts, un, atrodas sadaļā rekur lejup ielādes SLA paraugi. Ja, tātad šādā veidā mēs varam darboties ar šīm divām vidēm. Google disks, vieta, kurā mēs mākoņu pakalpojumā varam glabāt šos failus, un arī kaut kādā daļā faili, kas glabājās šeit pat.
Vēl svarīgi par failiem runājot, ko mēs te tagad esam eksperimentējuši, ir pamanīt un ieraudzīt vienu funkciju, kas varētu būt diezgan nozīmīgi jums tādā ikdienā, ja jūs gribat ieslēgt šo te funkciju. Tātad, ja šo te datoriņu izmantojat jūs un tikai jūs, tad jums ir iespēja ieslēgt arī sinhronizāciju, lai šie faili, kas atrodas Google diskā, tātad mākoņu pakalpojumā, būtu pieejami arī bezsaistē. Tātad, ja interneta mājās nav, jūs varat autorizēties ar to lietotāju, kas pēdējais bija pierakstījies, un izmantot failus, kas atradīsies tajā brīdī kā kopijas arī uz jūsu fiziskas datora ierīces. Tātad šeit augšpusē, nonākot uz mans disks sadaļas, ieraudzīsiet šo ierakstu, piekļūstiet saviem Google diska failiem bezsaistē, iestatot failu sinhronizāciju. Nospiežam sākt darbu, un pēc brītiņa, tajā brīdī gan jums jābūt tiešsaistē tīkla slēgumā, tajā brīdī tie faili tiks kā kopijas, lai pielādētu un jūs viņiem varēsiet piekļūt. Tajā brīdī, kad atkal savienosieties ar tīklu, tad šīs izmaiņas tiks sinhronizētas. Tas gan paņem kādu maziņu laiciņu, tāpēc uzreiz momentāli tās izmaiņas neredzēsiet, bet ja jūs strādājat ar tieši to pašu datoru, tad tām izmaiņām pēc maz brītiņa atkal būtu jābūt redzamām. Tas par failu pārlūku un izmantošanu šādā veidā, lejuplādējot un augšuplādējot, arī viss. Dodamies pie nākošās tēmas. Un tagad pavisam vienkāršs un varbūt ikdienā ļoti noderīgs padoms, kā padarīt šo vidi vēl mazliet ērtāku, jo veidojot materiālus, nonākot dažādās lietotnēs aplikācijās, varētu likties, vai tiešām man vienmēr ir jāiet un jāspiež tā stūrī kreisajā esošā poga, un tad jāmeklē tur. Jūs varat jebkuru no šīm aplikācijām, kas te pa vidu redzamās, noņemt un savukārt pievienot sev vajadzīgās. Varbūt, ka jūs neizmantojat šo funkciju, kas saucās Play veikals, vai izmantojat to reti, tad jūs varat izvēlēties viņu atspraust. Es klikšķinu kreiso taustiņu uz viņas virsū. Tātad zīmēšana, ja es bieži nezīmēju, tad arī to man varbūt, kad nevajag atinstalēt, gan es jums neiesaku. Te varbūt kalendārs. Kalendāru arī varbūt pārāk bieži neizmantoju, varu atspraust. YouTube varbūt arī neizmantoju, arī varu atspraust. Bet savukārt tās lietotnes, kuras man vajag, es varu tur piespraust. Pārvietosim šo uz augšu. Un tad, kur es teksta dokumentus iespējams diezgan bieži veidoju, varbūt es bieži veidoju arī prezentācijas, kreisais taustiņš vai labais taustiņš šī gadījumā, lai piespraustu, un kreisais, lai apstiprinātu. Atkal izvēlos, kad varbūt, ka man vajadzīgas piezīmes, varbūt, ka es izmantošu kameru, varbūt, kad kādas citas vēl lietotnes, kas šeit pieejamas, tad visas tās mēs varam izvēlēties un piespraust savām tādām populārākajām izvēlēm. Tā mēs varam redzēt, ka šobrīd man te ir gan teksta dokuments, kur ātri viegli pieejams, gan arī prezentāciju veidošana. Tad katrs no šiem ātri, viegli, ērti, un tas atkal var atvieglot ikdienas darba uzdevumu. Un vēl viens paņēmiens, ko arī noteikti jums ir vērts zināt un pie kā pieturēties un redzēt, kādas ir funkcijas, kas jāizmanto, lai viss darbotos tā, kā jūs varbūt vēlētos. Un šis gadījums būs tāds, kurā iedomājamies, kad vēlamies rādīt klasē stundā kādu video materiālu no YouTube vai kādas citas vietnes, kurā tātad ir gan vizuālais materiāls, gan arī audio, tad arī jāskan. Un tajā tad, kā piemēru, izvēlēšos atvērt aplikāciju YouTube. Varam personalizēt, attiecīgi aplikācija atcerēsies, es ieslēgšu vēsturi un varam sākt meklēt kaut ko rokā. Es ierakstīšu cēsis un meklēšu video materiālus par cēsīm. Tikpat labi tas var būt jebkas cits, ar ko pārsteidz cēsis. Lūk, viens materiāls, tad ir vēl kāds materiāls, vēl un vēl un vēl. Kur te būs, piemēram, šāds materiāls. Un es varētu gribēt panākt to, lai mans video arī skan klasē. Un kas tad man šī gadījumā ir jāņem vērā? Tad, ja es viņu rādu vienkārši no sava datora, kuram nekas nav klāt piesprausts un pieslēgts, tad, protams, skanēs paša datora iebūvētie skaļruņi. Taču tajā brīdī, kad jūs izmantojat klases sistēmu un esat pievienojuši datoru pie interaktīvās tāfeles, tajā gadījumā viss mazliet mainās.
Jo, izmantojot šo savienojumu kabeli, skaņa arī var pārslēgties gan uz datoru, gan uz to ierīci, kas ir pievienota. Kur mēs to varam regulēt un kā mēs to varam regulēt? Nu, tad tā iespēja ir šeit. Pirmkārt jau mums jāpārliecinās, ka mēs esam izvēlējušies pareizo audio atskaņošanas ierīci. Kur to dara? Spiežam tepat pie pulksteņa, un tagad skatāmies šeit, kur regulē spožumu. Tur blakām ir arī skaļums. Tātad, cik skaļi tas skan? Nu, pirmais pārliecinieties, kad skaņa vispār ir uzgriezta tas līmenis, nu, kaut kādā noteiktā līmenī, kad vispār tur varētu mēģināt kaut ko saklausīt. Otra lieta, ka te mums galā ir tāds tā kā bultiņa, kuru arī var nospēst, un tad jūs varēsiet redzēt, uz kādu ierīci šobrīd tas tiek atskaņots. Tad manā gadījumā ir tieši scenārijs, kā ļoti bieži skolās jums kā skolotājiem varētu būt, ir, ka ir pieslēgta sauktamā dokstacija, jeb tāda papildus ierīce, kurai savukārt pēc tam ir pieslēgts ārējais ekrāns, kas ir interaktīvā tāfelē. Nu, un tad mēs varam izvēlēties, uz kurieni tad man viņam ir jāskan. Nu, tad mēs varam redzēt, ka šeit, ja es izvēlētos, lai tas skan uz manas interaktīvās tāfeles, es izvēlētos šo, tad izvēlos vai nu skaļrunis, vai nu iebūvētais, vai nu šī te HDMI izeja, vai varbūt es uz austiņām to esmu pievienojis arī austiņas, tad es varētu redzēt, kad šajā brīdī skanēs tikai uz austiņām. Tā kā kurš no tiem režīmiem mums vajadzīgs, to izvēlamies, un attiecīgi varēsim arī saregulēt, nu cik tad skaļi uz to atbilstošo izeju man viņš skanēs. Ja? Nonākot vēlreiz ar to bultiņu, es redzu, kura ierīce. Tieši tas pats attiecās uz mikrofoniem, kur arī tad ir svarīgi saprast, kurš no mikrofoniem, ja man ir vairāk, piemēram, ir pieslēgts austiņas un es strādāšu attālināti ar bērniem iezvenā, tad arī, ja man ir pieslēgts šīs austiņas, kura ir tā mikrofona ieeja, kas izmantojās datorā iebūvētā mikrofona daļa vai savukārt austiņās esošā, ja tur tādas ir, protams. Nu, tā kā šādā veidā mēs par šo skaņu varam rūpēties, un otrs, kad mums ar skaņu ir saregulēts vajadzīgā izejas ierīce, tad mēs varam arī šeit šim materiālam paskatīties, ko tad mēs te varam iestatījumos redzēt. Varbūt, ka jums vajag redzēt atskaņošanas ātrumu lielāku vai mazāku kvalitāti mainīt. Varbūt, ka jūs gribat redzēt arī ar subtitriem, tad ir subtitru simboliņš jāpiespiež klāt, un tad jūs redzēsiet subtitrus, kas varbūt arī automātiski ģenerēti, piemēram, saturam angļu valodā, automātiski tulkots uz latviešu valodu. Tur gan daudz nepilnību, un viss varbūt nav ideāli, taču bieži vien tādu pamata kontekstu saprast var. Nu, un, protams, arī šie simboliņi, ka mēs varam uztaisīt viņu pa visu platumu, bet ne pa pilnu ekrānu, vai pašā beigās, protams, arī kaut vai pa visu ekrānu izvērst. Nu, un ja mēs gribam atkal no šī režīma tikt ārā, tad vai no bultiņas, vai no arī podziņa escape gluži labi strādā. Tā kā šādā veidā varam klasē demonstrēt visdažādākos video materiālus un skaņu dabūt tajā vietā, kurā patiešām jūs viņu varat sadzirdēt un ieslēgt, lai visiem ir viss saprotams. Vēl viens paņēmiens, kā ar šīm lietām tikt galā. Vienmēr varat arī apskatīties iestatījumus pie pievienotājiem ierīcēm, redzēsiet šo sadaļu, tur, kur ir šīs te ierīces vispār, tur redzat arī audio sadaļu. Tad jūs varat paskatīties, kurš skaļrunis tiek izmantots, tādā mazliet atšķirīgākā skatījumā, bet funkcionāli tas pats, un arī attiecīgi, kurš no mikrofoniem tiek izmantots, arī tā skaļums, un vēl šādus iestatījumus. Kur pie iestatījumiem tieku? Šeit vēlreiz pie pulksteņa, mazais zobratiņš, un zobratiņā iekšā meklējam rokā, kur man ir ierīce, audio, un tajā var arī izmantot. Tā kā šādi divi varianti. Šajā sadaļā mēģināsim apskatīt, kā man būtu jārīkojas, ja es vēlos veidot mācību materiālus, veidot saturu, dokumentus, izklājlapas prezentācijas, darbojoties ar šo Google Chrome operētāju sistēmu un tām funkcijām, kas pieejamas uz Chrome. Nu, lūk, divi varianti atkal, kādā veidā mēs varam darboties, un varbūt tas vienkāršākais un pieprastākais veids ir atvērt aplikāciju, ar kuru es veidošu saturu, un pēc tam šo saturu arī saglabāt. Ja jūsu variants ir šāds, tad rīkojamies sekojoši. Meklēju rokā programmu, kas man ļautu rakstīt tekstu dokumentus, tad mazliet jāpavieto, un te mums ir visas 3 dokumenti, prezentācijas un izklājlapas. Sāksim ar tekstu dokumentu. Nu, un jūs nonākat šādā te sākuma skatā,
kurā varam redzēt tādus, principā visus dokumentus, kas ir izveidoti teksta dokumentu formātā manā diskā. Viss es varu šeit redzēt. Un, ja es gribu sākt jaunu, vienkārši spiežam tukšs dokuments un sākam no, tā teikt, baltas lapas. Noformēšanas nosacījumi tieši tādi paši kā citās lietotnēs, nav būtisku atšķirību. Varbūt tas, kas ir specifiskāk, ir tas, ka šīs pogas te augšpusē ir sakārtotas mazliet atšķirīgi, varētu teikt pēc tāda jau ļoti sena principa, kurā mums ir izvēle, zem viņām apakšā dažādi rīki, ko vēlamies ievietot, vai tas ir attās vai tabula, vai kaut kādi saites, zīmējumi un kas tik vēl nē. Ja es gribu noformēt formātu kaut kādu specifiskāku, to es iezīmēju un attiecīgi izvēlos kādā formātā. Specifiskā lieta šeit ir dokumenta cilnes, kas nav tāda tipiskākā lieta, un tas nozīmē, ka jums ir iespēja izveidot tādu kā satura rādītāju jau sākumā un sadalīt viņu tādus kā nodaļas. Un katra šī nodaļa tad būs kā gandrīz atsevišķs dokuments, tiesa vienā dokumentā iekšā. Ja jums šis mazliet traucē un mulsina, ar šo bultiņu viņu varat paslēpt un atkal izsaukt ārā tanī brīdī, kad jums vajag. Ja izmantosiet noformējumu, kurā atzīmēsiet virsrakstus un tekstu atšķirīgi, nevis vienkārši mainot burtu lielumu, bet izmantojot stila noformējumu, tādā gadījumā šis saturs automātiski veidosies pats. Nu, piemēram, ja es tagad uzrakstīšu mācību materiāli 5. vai 4., 5. klasei, nu, pieņemsim, es nezinu, matemātikā. Te viņš ir, un tad, kā noformējumu, es nevis izmantoju paceļot burtu izmēru, bet izmantoju šeit to pirmā līmeņa virsraksts. Tad jūs redzēsiet, ka tas nosaukums šeit uzreiz mainās, un tad pieņemsim, ka es ielieku šeit iekšā ievietot un horizontālu līniju, tā lai smuki atšķirtu virsrakstu no pārējā teksta, un tālāk es tur rakstīšu tekstu, lai nu kāds tur nebūtu kaut kādi burti iet uz priekšu. Te gan jūs, protams, ka varat izmantot visdažādākos noformējumu variantus, un tad mēs varētu teikt, ka šitien mums ir, es gan nezinu, vai tas būs 5. klasē, bet kaut kāda tēma 1, lai neizmantot nosaukumus, kurus es nezinu, vai tādi ir klasē. Jūs varat arī redzēt, ka te parādās tas sadalījums, un arī varam redzēt, ka tas ir pirmā līmeņa virsraksts. Tad, ja es iešu tagad tālāk un ielikšu tēma numur 2, tad jūs varat redzēt, ka arī te viņi tā kā dalās, un es uz viņiem nosacīti varu tā kā aizslīdēt. Ja tas materiāls ir garš, tad jums šis automātiskais saturs ļoti ērti palīdz orientēties dokumentā. Lai nu kā, dokumentam vienmēr vajag piešķirt kaut kādu nosaukumu. Ja jums ir uzrakstīts virsrakstīns te augšpusē, tad tas nosaukums uzreiz tiks pārnests arī uz šeit, tiklīdz jūs tur noklikšķinat. Otra svarīgā lieta ir, kad es esmu izveidojis jaunu dokumentu, viņš laiku pa laikam nav jāsaglabā, jo viņš to dara pats. Šī lietotne visu laiku viņu saglabā. Tiklīdz jūs veicat kaut tādas izmaiņas, tā viņš momentāli tiek saglabāts. Kurā vietā viņš saglabājas? Jā. Pēc noklusējuma visi dokumenti tikko izveidoti saglabājās lielajā galvenajā mapē ar nosaukumu Mans disks. Ja es gribu viņu kārtot savādāk, tad tanī brīdī, kad es par to iedomājos vai kad es beidzu rediģēt, izvēlamies te augšpusē blakus nosaukumam. Ir tā mapīte ar bultiņu, un tas nozīmē pārvietot. Uzbraucot virsū, jūs varat redzēt pārvietot. Nospiežu pogas un tālāk sekoju izvēlnei, vai nu tas būs mans disks, un tad meklēju apakšmapi. Manā gadījumā tas varētu būt mācību materiāli, man te ir eksperimenti, un es varētu skatīties, vai viņā iekšā ir vēl mapes. Nē, nav. Ja man vajag papildus mapīti izveidot, tad es to varu izdarīt te ar to pogu apakšā. Matemātika. Un izveidot. Un tagad man ir šī apakšmāpe, man disks, mācību materiāli, eksperimenti, matemātika. Un es nospiežu pogu pārvietot. Tad viņš jau bija saglabāts, un viņš tagad nonāca man tajā vietā. Kopš šī brīža mainām darbstaciju uz citu datoru, un varam atkal un atkal atverot internetā, pārlūkā manu Google disku, nonākt pie šī materiāla, turpināt viņu rediģēt. Ja man gadījumā ir jālejuplādē un jāsūt viņš kādam nevis Google formātā, bet tieši teksta formātā, kā Google, nevis kā Google, bet kā Word dokuments, vai kā PDF dokuments, kuru nevar labot, lai tā arī būtu, ka nevar labot, tad jūs varat šeit izvēlēties files,
lejupielādēt, un vai nu docx šeit, vai nu PDF dokumentu formāts, lai kurš no jums tas būtu īstais, kas jums tajā brīdī vajadzīgs. Tādā veidā mēs varam veidot un rediģēt materiālus. Otrs variants ir rīkoties pretējā virzienā, no sākuma izvēlēties vietu, kur glabāt, un tikai tad veidot jaunu dokumentu. To tad darām no funkcijas Google Disks. Kā es to daru? Šis faktiski ir man tāds pierastāks veids. Es parasti rīkojos šādi. Ko es daru? Atveru jaunu cilni, dodos uz šiem te punktiņiem, izvēlos disks, izvēlos atrašanās vietu, kurā es gribu nonākt, mans disks, tālāk sekoju un dodos uz mācību materiāliem, piemēram. Veru vaļā. Tad, kur ir mana mape eksperimenti, tur jau viss kaut kas priekšā, kur arī izveidotā mape matemātika, un šeit tagad es spiedīšu jauns un veidošu, piemēram, prezentāciju. Un tad sanāk, ka esmu no otras puses. Tūlīt viņu saglabājis šajā mapītē, būs nosaukums arī tāpat matemātikas stunda, nezinu, kaut kāda tur 1., 5. klase. Un tajā tad attiecīgi vadīsiet iekšā gan nosaukumus, gan slaidus, gan visu pārējo. Tādā veidā arī varam strādāt, un tajā gadījumā, kā jūs redzat, man uzreiz veidojās tāda zināma kārtība šiem te failiem, kas tad man te ikdienā tiek izmantoti. Izvēlieties, kurš no šiem variantiem jums liekas ērtāks, labāks. Vienā gadījumā no sākuma meklējam aplikāciju, ar ko to darīt, veidojam jaunu dokumentu, piemēram, izklājlapa, un izklājlapai spiežam tukša izklājlapa un veidoju šādu veidu, un tad attiecīgi pārvietoju. Šeit augšā tiklīdz es nosaukumu piešķiršu, tā es varēšu viņu arī pārvietot. Kamēr viņš nav saglabāts, tiklīdz tur vēl nekas nav ierakstīts, viņš arī nav saglabāts, bet pēc tam tūliņ gan saglabāsiet, gan pārvietosiet. Vai arī, kā jau rādīju, iet no otras puses, no sākuma nonāku diskā izvēlos mapi, kurā veidot šo te materiālu, spiežu jauns un izvēlos vienu no šīm te variācijām, vai tā būtu veidlapa, vai tā būtu dokuments, vai tas būtu izklājlapa vai prezentācija, vienalga. Nu, lūk, un tieši tāpat zilajā mapē es viņus arī visus varu apskatīties un redzēt, kā tādā failu pārlūkā izvēlos Google Disks, dodos uz mācību materiāli, kur mani eksperimenti, kur mana matemātika, un tajā iekšā faila, kurus esmu jau izveidojis. Ja divreiz klikšķinu virsū, nonāku aplikācijā vai programmā, ar kuru varu viņu rediģēt. Arī šeit, ja man vajadzīgs lejuplādēt priekš PowerPoint formāta, spiežu fails, lejupielādēt, un Microsoft PowerPoint PTX ir tas, ko varu lejuplādēt. Nu, lūk, dodamies tālāk pie nākošās nodaļas un nākošā pielietojuma. Tātad vēl viena sadaļa, ko jūs varētu gribēt darīt, ir veidot saturu, kurā ir kaut kāds specifisks noformējums. Un viens tāds tipisks variants ir, ja jūs esat matemātikas, fizikas, ķīmijas skolotājs, tad jums iespējams vajag teksta dokumentu veidošanā arī uzrakstīt formulas un tam līdzīgas lietas. Tātad divi varianti, ko mēs te varam izdarīt, tātad arī Google dokumentos tādu tekstu uzrakstīt var. Tūlīt nodemonstrēšu. Savukārt, ja jums jau ir esoši Microsoft Word dokumenti, kuros tas ir iekšā prezentācijas, kuras tas ir iekšā PowerPoint formātā, tad aicinu šajā pašā ierakstā sameklēt sadaļu, kas attiecās uz Microsoft mākoņu pakalpojumu izmantošanu caur skolu LV, kurā tad varēsiet gan atvērt jau esošos failus, augšuplādēt, pārvērst par PDF un visdažādākās kustības un vingrojums. Bet, ja gadījumā mēs veidojam jaunu saturu, tad gluži mierīgi varam izmantot arī Google piedāvātās iespējas, kas mums katram šajā e-pastā vai šajā pakalpojumu grozā, kas kopā ar e-pastu ir pieejams, arī izmantot. Ko es daru? Vēru vaļā teksta dokumentu, šis ir jau iepriekš veidotais, varbūt, kad veidošu tagad no otras puses, tā lai atkārtot arī tās funkcijas iespējas. Tad, ko es darīšu? Es nonākšu, piemēram, e-pastā, no e-pasta nospiedīšu 9 bumbulīšus, nonākšu diskā, un veidošu tagad sadaļā mācību materiāli, kas ir mape manā diskā.
Iekšpusē man būs mape eksperimenti šim mācību saturam un arī dzen matemātika, piemēram, šādā veidā. Veidoju jaunu teksta dokumentu. Tas pats attiecās uz prezentācijām, tur būs tādā ziņā teksta ievadīšanai diezgan līdzīgi, un šajā dokumentā es tagad rakstīšu matemātikas formulas. Tā es arī uzrakstīšu. Matemātikas formula. Un, protams, kā te tas sarežģījums veidojās tajā, ka mums ir vajadzīgas daļsvītras, mums ir vajadzīgi skaitļi augšā lejā, varbūt vēl dažādas simboli grieķu alfabētā vai tam līdzīgi. Un tam kā reiz te ir tāda iespēja paredzēta. Ir sadaļa ievietot, un tad šeit jāsameklē lapas elementi. Nē, tūlīt atradīsim. Cilne, nē, zīmējums, nē. Tā. Kas te mums te bija, kurā vietā palika? Attās, nē, tabula, nē, veidojuši elementi, nē. Nevar ātrumā ieraudzīt. Diagramma, simboli. Jā, pie simboliem jāmeklē. Tātad, lai pievienotu šīs te matemātiskās funkcijas, šeit dodamies uz ievietot, simboli un vienādojums. Speciālās rakstzīmes arī, emociju zīmes ar tepat, bet vienādojums ir tas, kas paredzēts tieši matemātikai. Nu, te mēs varam redzēt, ka augšpusē parādās jauns vienādojums, un tajā zilajā kvadrāta veida ailītē mēs to vienādojumu varam salikt un izveidot. Iespējams, ka, lai jūs tagad labi redzētu, man ir nepieciešams palielināt šo izskatu, un to varam izdarīt šeit. Nu, varbūt bišķiņi par daudz es sarakstīju vai saklikšķināju, bet te vismaz varēsiet redzēt. Tātad jaunajā vienādojumā mēs pa kārtai varam ielikt detaļas, un detaļas veido to mūsu vienādojumu. Nu, piemēram, te ir grieķu burti, te ir dažādas darbības, varam pat apskatīties, kas priekšā ir. Tātad kur visi simboli, kurus mēs varam izmantot. Šeit mums ir dažādi šādi simboli, kurus varam izmantot. Te ir lielāks, mazāks vienādības zīme, nevienādības zīme un pārējās ar to saistītās, nu, un tad mums ir atkal matemātiskās darbības. Tātad, ja gadījumā es gribētu izveidot daļas skaitļa vai funkcijas kaut kādu veidu, tad es izmantotu šādu, un tagad man ir divas daļas, augšpuse, apakšpuse, un tajā jau es varu izmantot gan simbolus, gan izmantot ar tastatūru +3 un apakšā pievienot, piemēram, kaut kādu citu simbolu. Nu, šī noteikti nav matemātikas funkcija, nu, tādā realitātē, bet kā piemēru jūs varat redzēt un saprast. Nu, un tad es, protams, varu viņu turpināt, kad šis viss, piemēram, ir lielāks vai vienāds, un atkal turpināt, piemēram, ar kvadrātu sakni kaut kādā pakāpē, norādu pakāpi, un varbūt, ka tas ir x. Nu, šādā veidā mēs varam sarakstīt tās funkcijas, kādas no mums viņas tur ir vajadzīgas un kādas vien ir nepieciešams. Ja es viņu gribu lielāku padarīt, tad šī gadījumā jūs jau varat redzēt, ka uz manas baltās lapas, tagad atgriežoties izmērā mazliet zemākā, 175 palielinājums ir ļoti liels, tādā normālā veidā tas būtu, kad redzam visu lapu, nu, šitik mazītiņš. Un savukārt, lai to padarītu lielāku, redzamāku, tad, protams, mēs izvēlamies šeit mainīt šo simbolu izmēru līdz, nu, sev nepieciešamam, lai uz lapas tas atbilstoši arī izskatītos. Ja šis te vienādojums ir sagatavots līdzīgā veidā Microsoft Word dokumentā jau, un jūs viņu atvērsiet, tad viņš, diemžēl, tajā izskatā nebūs, kā tas ir iepriekš. Tā ir tāda specifika starp šīm programmām, vienā vai otrā. To tā tiešā veidā nevar pārnest, tad jāizmanto šis te paņēmiens, kad ejam uz mākoņu pakalpojumu caur skolu LV Microsoft pusē, un tajā sarediģējam, kā mums vajag, un izmantojam šādā veidā. Paņēmieni 2, varianti 2, izmantošanas iespējas ir, līdz ar to varat izvēlēties, kurš no šiem jums dara labāk, kurš kalpo kā ērtāks risinājums, un to arī izmantojat.
Nereti var gadīties arī situācijas, kad jūs izmantosiet, piemēram, mape Gov.lv, jeb tātad skola 2030 mācību materiālus, un tajos varēsiet lejuplādēt visdažādākos resursus, ko arī izmantot klasē. Taču tur parādās vēl viens failu tips, kas ir arhīvs, jeb zip arhīvi. Tad es esmu atradis vienu no viņām, kā izklēlapā reķina tabulā izveidot diagrammu vai jebkādu citu materiālu, piemēram, šeit, kā noformēt dokumentu, bet tas nav tikai par datoriku, tas varētu būt par jebkuru tematu. Iekšā viņā ir vairāki materiāli, tie ir vairāk PDF materiāli un arī Word fails. Ko es varu darīt? Spiežu podziņu lejupielādēt, un tajā brīdī tiek lejupielādēts materiāls, atkal līdzīgi kā iepriekš, redzam paziņojumu, ka viņš ir nonācis mapē. Ja es viņu neesmu nospiedis un atvēris, tad varu atvērt viņu šeit. Atveram vaļā un izvēlamies lejupielādes. Un te jau varam redzēt, ka man ir vairāk šādi arhīvi atvērti, un šis ir zip arhīvs, tātad vairāk faili salikt kopā. Kā viņus var atvērt? Gluži vienkārši spiežam viņam divreiz virsū un parādīsies tāda kā mape. Tiesa, te viņš ir tikai lasāms šis faila formāts. Divreiz klikšķinām virsū, redzam, kur man ir gan PDF formāta faili, varam viņus atvērt un lasīt. Labi, kur te mums ir mācību materiāls pieejams, varu viņu augšuplādēt un izvietot, kur nu man nepieciešams. Tad es ar šeieni varu aizvilkt uz saviem mācību materiāliem Google diskā vai izlikt ārpusē, piemēram, lejupielādēs. Divi varianti dar, kur viņš tagad man arī ir. Otrs variants, tātad man ir teksta dokuments, un varētu būt situācija, ka es gribu viņu rediģēt, pilnveidot, padarīt par savu materiālu. Tātad, ja es divreiz viņam uzklikšķinu virsū, tad viņš ir šādā režīmā, kad es viņu tā kā redzu, kaut ko es te varu formatēt, kaut ko varu pamainīt, bet tās formatēšanas iespējas ir visai limitētas, un arī redzat, ka šis izskats varbūt nav, tāds pārskatāms. Var redzēt, ka te ir ļoti daudz kaut kādu noformējumu kļūdas un izskatās viss pagalām jocīgi. Ko es šādā situācijā ieteiktu darīt? Pirmkārt, es ieteiktu rīkoties sekojoši. Tātad saglabāt kā Google dokumentu no šī varianta īsti nav pamatojumi, jo viņš paliks tādā pašā jocīgā noformējumā, un tas īsti nestrādās. Tas, ko mēs varam darīt, mēs varam izmantot šo te skolo LV platformu, kurā ir pieejami arī visi Microsoft produkti, tikai tiešsaistē. Es jums parādīšu, nodemonstrēšu, un jūs sapratīsiet, kā to pēc tam var izmantot ne tikai Word failiem, bet arī izklēlapām, Excel failiem un arī, protams, prezentācijām. Varu vaļā skolo.lv. Un tagad autorizējamies, ienākt. Manā gadījumā rāda šo kļūdu, bet jūsu gadījumā visam būtu jābūt pareizi, ja vien jums skola ir reģistrēta kā skola LV lietotājai. Ja tā nav, ieteiktu runāt ar savu skolas vadību un aicināt to darīt, jo tas skolai, cik man zināms, nemaksā tieši neko. Spiežu izvēlos Office. Jā, tātad tā ir Office lietotne, kas ir paredzēta izglītības iestādēm, Microsoft produkcija. Un tagad izvēlamies atkal autorizēšanos. Es izmantošu jau iepriekš demonstrēto Latvija LV. Attiksēju, ka es piekrītu, e-paraksts mobili būs autorizācijas variants, kā es to daru. Ievadu savu lietotāju numuru, ar mobilo telefonu apstiprinu. Un tiklīdz es to telefonā esmu apstiprinājis, tieku klāt šādā te jaunā darba vidē. Izskatīsies šādi. Šeit spiežat pogu Continue, tātad es gribu autorizēties un tikt klāt šiem resursiem. Un tālāk jau jums ir vēl papildus rīki, tātad jums šādā režīmā ir pieejami gan Google dokumenti, kas ir gan teksta rakstīšanai, gan tabulu veidošanai, gan prezentācijām, gan arī caur skolu LV visi Microsoft produkti, Word, Excel un PowerPoint. Tātad šeit izvēlamies apps, jeb aplikācijas, un redzam, ka te ir gan Word, gan Excel, gan PowerPoint. Un tad šajā vietiņā jūs varat izmantot Word funkcionalitāti, spiežam uz Worda. Pirmajā reizē būs mazliet ilgāk, kamēr viņš viņu ielādēs kā variantu, taču
salīdzinoši nepārāk ilgā brīdī tam vajadzētu arī notikt. Kad tas noticis, nonākam tādā kā arī Worda sākuma daļā, kurā varam izveidot tukšu dokumentu šeit vai augšuplādēt failu. Ja jūs vienkārši vēlaties izmantot Microsoft Word kā platformu, kurā rakstīt un veidot dokumentus, tad to var darīt, bet šī gadījumā es vairāk demonstrēju to, kā gatavo materiālu, kas ir atnācis Word formātā, es varu pielāgot un pārvērst tā, lai šis noformējums, kurš tur nerādās īsti pareizi, būtu tomēr redzams. Tātad svarīgā lieta bija, kad ja es viņu esmu atradis savā mapē, es viņu pārvietoju tā, lai man viņu ir ērti kaut kur ielikt iekšā. Tad, esot tādā dziļākā mapē, varbūt tas nav pats vienkāršākais, es viņu tagad rekuras ielicu šeit. Šis ir tas dokuments, kas tur rādījās tā jokaini, pārliecināsimies vēlreiz. Te viņš ir tāds nobīdījies un tabulas kaut kur aizbīdījušās, katrā gadījumā tas nav īsti tas, kā es gribētu. Un ja jau es esmu tagad nonācis šai te Worda vidē, tad es varu augšuplādēt failu, meklēju rokā, kā jau iepriekš teicu, šo te lejuplādes mapīti, varu arī, protams, Google diskā sameklēt, viss no tiem ir iespējams, te mēs varam redzēt šos te zip arhīviņus, ko es esmu lejuplādējis, arī no turienes varam viņu paņemt, tātad rekurs šeit un šādi, vai no lejuplādēm, lai kur tas dokuments nebūtu, tam pat nav tik liela nozīme. Spiežu atvērt un nonāku šī dokumenta Worda faila formātā. Vienīgā atšķirība, ka šobrīd es to daru tiešsaistē, nevis tas ir uzinstalēts uz mana datora. Visas tās funkcijas, visas tie pierastie tās pogas un vietas ir pieejamas, jums varbūt liksies sākumā mazliet jocīgi, jo te augšpusē tā mala ir tāda šaurāka, kā varbūt ierasts, ja ir uzinstalēta programmatūra uz datora, tad varat izvēlēties šeit to knābīti un ieslēgt vēl arī Classic Ribbon, tātad klasiskā lenta. Tad jums parādīsies pilnīgi visas tās pogas, te gan tās funkcijas ir mazliet samazinātas, tomēr funkciju klāsts ir gan plašs, lai noklātu lielāko daļu absolūti no visām vajadzībām pārvietošanai, pielikšanai, rediģēšanai, noformēšanai, krāsas un tam līdzīgi. Paliek tādas pavisam specifiskas lietas, kas tie ir. Un kā jau jūs redzat, šeit gluži normāls dokuments, gluži ērti lietojams, te kaut kāda tabula ir aizbīdījusies, bet tā ir jau aizbīdījusies tā materiāla veidošanas režīmā. Te vairāk nekā daudz labāk sakārtot mēs nevaram. Bet arī varat redzēt, ka lielākā daļa no tā materiāla ir kārtībā. Tad, kad es esmu sardiģējis viņu tā kā vajag, divi varianti, ko es varu darīt. Es varu izveidot vēl vienu rezerves tādu variantu, lai plādētu kopiju. Es varu eksportēt, piemēram, PDF formātā. Atcerieties, ka PDF formāts neļauj viņu pēc tam vairs rediģēt. Tātad, respektīvi, ja sagatavojam darba lapas vai ir paraugs darba lapā, man viņu vajadzēja piekoriģēt un padarīt par savu darba lapu, piešķirot kaut kādus papildus piemērus vai nosaukumus vai klasi vai skolu, tad es to varu izdarīt un pēc tam lejuplādēju PDF un šādā veidā nosūtīšu saviem bērniem e-klasē. Atcerieties, ja nosūtīsiet PDF, tas ir lasāms, bet savukārt bērni rediģēt viņu un papildināt ar saviem kaut kādiem ierakstiem šādu failu formātu nevarēs. Lūk, tā kā varam izmantot gan vienu, gan otru darba vidi, plašs piedāvājums, atliek tikai saprast un izvēlēties, ko no tā visi jums visvairāk vajag un kurā situācijā izmantot. Ļoti iespējams, ka jums var būt nepieciešamība arī atvērt kaut kādas programmas, atvērt resursus internetā un tālāk bērniem izveidot materiālu, kurā iekļaut vai nu tikai attēlus, kas ir ekrāna attēli, brīži, kurā ir atvērta viena vai otra lieta, vai arī veidot tādu plašāku materiālu, tādu kā instrukciju. Tik tālu, cik tas ir attēlu režīmā, ja bilžu režīmā, to tūlīt nodemonstrēšu, ir arī iespēja ierakstīt video ierakstā, tā kā abas šīs te iespējas pastāv. Mēģinam, eksperimentējam, rādu, ar kādiem līdzekļiem to vislabāk un vienkāršāk var paveikt. Pirmā lieta, ja es gribu vienkārši ekrāna attēlu, iedomāsimies, ka es gribu kaut kādu zīmēšanas aplikāciju šobrīd mācīt, man būs jauns zīmējums, un es gribu parādīt bērniem, kā es varu ar tādu vienkāršu paņēmienu uzzīmēt kaut kādas lietas un pēc tam nosūtīt citiem.
zīmēju smaidīgu sēņu, cik no apaļa man viņa sanāk, tik sanāk. Atcerieties, ka priekš šādas zīmēšanas un apvilkšanas ļoti labi noder tas, ka daži vai daļa no Chromebook datoriem ir aprīkoti ar skārinūtīgu ekrānu. Tagad es varu vilkt pa ekrānu šādi, ielikt viņu tādā kā rāmī, vai dažādi citādi rīkoties. Bet ne jau tas svarīgākais. Tātad, ja man ir kaut kādas funkcijas, tad es varētu gribēt bērniem parādīt, nu kā tieši es šo varu sasniegt un kur tieši kaut kas ir jāspiež un jāizmanto. Tad tam ļoti labi nodara. Tepat pie pulksteņa mēs varam nospiest un ieraudzīt, veidot ekrānu uzņēmumu. Tādu funkciju nospiežu, un tad ir varianti, kā vai nu es gribu kā foto vai nu kā video. Otra lieta, ka es izvēlos vai nu šo lodziņu, kas ir izveidota visa ekrāna uzņēmumu, vai arī es iezīmēšu kaut kādu laukumu. Nu, piemēram, ja man vajag te apakšā tagad tajā blāvajā redzamajā tikai tās krāsu paneļa sadaļas, nu, piemēram, šo daļu, nevis pašu zīmējumu, tad es varētu izvēlēties šādu variantu. Vai vēl ir variants izvēlēties šo te uzņemt loga ekrānu uzņēmumu, kad ir šis konkrētais logs, tātad tā aplikācija, kas ir vaļā. Es šī gadījumā izmantošu iezīmētu rāmi, un tagad, kad man tas krustiņš rādās, es vienkārši pārvelku pāri, kur viņš ir, un atlaižu vaļā. Ir iezīmēts, un tas, kas man tagad jādara, tad es varu ar šo jau rīkoties tālāk. Veikt citas darbības, kopēt tekstu, meklēt, izmantojot Google, vai arī tvert. Nu, manā gadījumā šis ir tā kā vajadzīgs foto uzņēmums, es negribu meklēt par to tēmu neko, es gribu uztvert kā zīmējumu, viņš tiek saglabāts, un reku man viņš tagad ir kā tāds attēls. Līdz ar to viņš ir arī ievietojams visdažādākajos materiālos, lai kādus jūs veidotu. Nu, pieņemsim, ka es veidošu tālāk instrukciju, kā ar šo zīmēšanas programmu rīkoties. Tad es rīkotos šādi. Dodos uz teksta redaktoru aplikāciju, man bija TR, kur viņa ir. Pieliekam klāt, veidoju jaunu materiālu. Un šis būs kā darboties ar Chromebook zīmēšanas rīku. Pieregulēšu te burtus, un tagad, ja es nospiedīšu Ctrl+V, tātad ievietošanas taustiņu kombināciju, jeb labais taustiņš un ielīmēt, tad tajā brīdī tas uztvertais fotoattēls ir šeit pievienojums klāt. Viņš tā kā ir jau atmiņā. Ja man ir jāiet un jādara nākošais solis, tad jāpievienoja nākošais attēls, atkal atvēršu zīmēšanas programmu. Šis gan ir ekrāna uzņēmums, to tad es varu šobrīd aizvērt. Atvēršu vaļā vēlreiz zīmēšanas aplikāciju. Šiten varu ielikt šo sadaļu, nu, es varētu gribēt bērniem parādīt, ka man te ir iespēja izvēlēties jebkādu no šīm krāsām. Tad atkal tieši tas pats, dodos uz šejieni, izvēlos veidot ekrānu uzņēmumu, varu uzreiz jau pielāgot, varu atkal sākt no sākuma, vienkārši vilkt kaut kādu citādu laukumu, reku te viņš ir, tagad būs šāds skats, atkal nospiežu tvert, un dodos uz teksta šo te lietotni, kurā rakstu šo mācību materiālu, Ctrl+V, atkal ievietoju, jūs redzat, nu jau ir otrā bilde, nu un ja man te nepieciešams, tad varu pierakstīt klāt izmanto standarta krāsas vai otru sadaļu, kas tur saucās, pastīsimies, kā tu viņu saucās, custom. Nu, un pielāgots būtu tulkojums. Nu, šādi. Un tad mācību materiāls man tiek saglabāts, atkal izvēlos vietu, kurā tad šis materiāls tiks saglabāts un darbojos tālāk. Apskatījām, kādā veidā varat izveidot no attēliem sastāvošu datora instrukciju, ko tālāk nosūtīt bērniem. Teicu, ka var arī izveidot video formātā, un tas ir tieši tas režīms, kādā es šobrīd šo sagatavoju. Tātad visi ieraksti, kurus jūs šajā materiālā redzat, ir veidoti ar Chromebook. Un kas ir tā aplikācija, ar ko tu dari?
Ne visu es jums varēšu parādīt, jo vienlaicīgi šī aplikācija strādā, tāpēc tas nav tik vienkārši, taču jūs pamanīsiet šeit to zaļo ikoniņu, vai arī šeit jūs varat redzēt ekrāna raide, ir tāds nosaukums. Un, kad viņu atveļ vaļā, tad redzat, šīs ir visas tās detaļas, no kurām jau ir šie ieraksti saglabāti un izveidoti. Tas, kas vēl jūsu gadījumā parādīsies šeit ikoniņa ar podziņu, veidot jaunu ierakstu, un tajā tad izvēlēsieties, kurā vietā atrodas kamera, nu tad šis te aplītis, kurā jūs varat redzēt savu video uzņēmumu, vai varbūt viņu nemaz nerādīt, arī tā var, un to visu koriģējam šeit no tās apakšējās daļas, kas tad parādās tādā gadījumā. Te ir izskata efekti, kas attiecās uz webkameru, te mēs varam redzēt, ka var sākt šo uzņēmumu. Mums ir studijas stila mikrofons, tātad funkcija, kas ļauj daļus no trokšņiem noslāpēt. Gluži visu nevarēs, taču kaut kādā daļā tas uzlabo skaņas kvalitāti. Varam pievienot subtitrus reālā laikā, taču es tādu funkciju šobrīd neizmantoju. Mums ir arī iespēja mainīt mazliet fonu, tātad tajā video uzņēmumā, kas ir tieši jūsu webkamerai, jeb jūsu izskatam, jūs varat pielikt vai nu vairāk aizmiglotu fonu, vai mazāk aizmiglotu, vai vienkārši tādu, kāds tas ir, kur mēs pārslēdzam, un tad jūs varat redzēt, vai varbūt jūs vienkārši varat ielikt fonā kaut kādu attēlu, kas ir skolas kaut kāds fona noformējums. Nu, un tad savukārt ierakstot, mēs varam izmantot arī tādu funkciju kā apvilkšana un flomasters, tā kā pa virsu ekrānam. Kā tas darbojās? Tas darbojas šādi. Pirmais, ko es daru, nospiežu uz flomastera, un tad es varu ar apvilkt un norādīt, ka šeit ir viens ieraksts, un varbūt šis ir tas, kas jāskatās, un varbūt, kad jāierauga šīs te 3 punktiņi, kuros ir dažādas funkcijas. Nu, un tādā veidā es varu vēl vairāk uzskatāmāk parādīt vienu vai otru lietu. Un tad, kad man tas vairs nav nepieciešams, nospiežam vēlreiz uz tās pašas ikoniņas, un šie te uzzīmētie elementi pazūd. Ja man nepatīk lilā krāsa, tad viņai piespiežot un paturot podziņu var krāsas nomainīt, taču tas ir iespējams tad, kad neiet ieraksts. Tā kā dažādi šādi te funkcijas varianti, un kādā veidā jūs varat izveidot arī video ierakstu, kur viņi parādīsies. Pirmkārt, šai pašā aplikācijā viņi ir sarindoti šeit, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Uzreiz viņiem var nospiest kopīgošanas iespējas un sūtīt šādā veidā bērniem, bet tikpat labi mēs viņus varam arī izmantot kādu papildus aplikāciju un lietotni un samontēt no vairākām detaļiņām vienu. Kur tad es viņus visus varēšu atrast un tādā veidā izmantot, tad noteikti tas jāmeklē Google diskā. Kā es tur nokļūstu? Nu, jau ierastajā ceļā. Dodos uz Google pakalpojumu, 9 punktiņi augšpusē labajā sāniņā, izvēlos Google disks. Google diskā, kad jūs sāksiet izmantot šo programmu, jums parādīsies sadaļa, rekurtē apakšā, ar nosaukumu Screencast Recordings, tātad ekrāna ierakstīšanas ieraksti. Un tad te veidosies pilnīgi visi šie ieraksti, un katrā šajā mapītē būs iekšā attiecīgi arī šis ekrāna ieraksts. Nu, un tādā veidā tad mēs varam gan viņus sūtīt un pievienot e-pastam bērniem sūtot, un tādā veidā mēs varam izmantot arī kā failus un sakombinēt kopā ar kādu no tiešsaistē pieejamām aplikācijām, kur savukārt sanāk tos vairākos failiņus lejuplādēt vai pievienot patiešo no diska un sakombinēt kopā. Lūk, vēl viens paņēmiens, kā varam veidot mācību materiālus bērniem arī video formātā.